Čau visiem! Nu ko, sen neviens video nav filmēts, tad nu vajadzētu kaut ko iefilmēt. Šonedēļ es paņēmu ekstra nedēļu, izbraukšu vienu citu mašīnu un tad nākamo nedēļu sēdīšos savējo. Jā, kāpēc neviens video nav pārsvarā, ir viens un tas pats un īsti nav ko filmēt. Varbūt, ka šonedēļ būs kaut kas savādāks un tad jau redzēs, jā, man viens video vēl ir iesākts, nepabeigts, ziemeļi. Es braucu uz ziemeļiem uz Hammerfest. Tas ir diezgan tālu Norvēģijā un tur es ar kaut kā nevaru pieslēgties, pabeigt viņu. Nezinu, kaut kā nav iedvesmi. Bet nu labi, jebkurā gadījumā cerams, kad šim video es pieslēgšos un man viss saies. Tad nu ko, jālaiž uz Bergenī. Labrīt! Ko, jāsāk strādāt? Vakardien izkrāvos Bergenā, izkrāvu vienu mazu paletītu, 25 kg, nezinu, kā ko GoPro sāk niķoties. Tad viņi iet, tad viņi neiet, nezinu. Laikam ilgi nekas nav filmēts, tāpēc tā ir. Bet, nu jā, jebkurā gadījumā šodien ir... Kas te notiek? Reāli es pieslēdzu klāt šito te mašīnai telefonu, to darba telefonu, kur ir Androids, un viņš man Google Maps neiet. It kā no sākuma tā kā rādījās, un pēc tam ir viss pazud. Labi, pieslēgšu klāt savu telefonu. Tas vismaz darbojās. Un tad jā, cik šodien ir 1, 2, 3, 4 piegādes jāuzstājas, un pēc tam jau skatīsies tālāk, ko būs, ko kraus, ko nekraus. Tā kaut kā. Labi, brauks izkraus ārā to pirmo izkraušanos un tad jau tālāk uz nākamajām divām, jo šīs divas man sanāk Bergenai vienā pusē un pēc tam ir divas atkal otrā pusē. Tā kā jāsāk kraut ārā ir to, kas ir no aizmugurs. It kā jau varētu sākt no otra gala, bet es negribu pārkraut visu. Kā būs, tā būs, jāgāž tikai. Labi, tiekās vēlāk. Jā, atbraucu uz trešo, uz pirmajām divām baigi nesanāca jūs paņemt līdzi, jo tur tā es esmu bijis un tur tā fiks izsviež laukā un tā tālāk, bet, nu jā, šī vieta tāda interesanta, tā iebraukšana, tas ceļš tāds diezgan pašaurs, divās vietās nāca smagie pretīm, bet, nu tā normāli samainījāmies. Bet, nu labi, ir te jāizsviež 6 palets ārā un tad jābrauc uz nākamo vietu, tur ir, es nezinu, cik tur 9 laikam ir un pēc tam jau jākrauj atkritumu uz Oslo, jā. Tā kā jākrauj šis laukā un jādod virsū.
Nu, līdz pēdējo izkraušanos it kā es ticis, bet izskatās laikam, ka te kāds izkraus man, ka nebūs pašam jākrauj. Cik nepierast. Norvēģijā kāds tev izkrauj. Bet nu labi ir, jāizkrauj šī vieta. Un tad jābrauc į musarskkraut. Kā tā piekaba izbaltina. No iekšpuses netīra. Nu labi, cerams, ka viņš varēs izlaist te to rampu vai vēl uz šito pusi. Izskatās, ka jāpalaiž būs bišķiņ lejā piekaba, jo baigi augsts ir. Šī vēl īstenībā ir salīdzinoši zem piekaba, tās jaunās, kas mums ir knapeni, tie ir tik augsti. Reāli pie neviens rams normāli nevar piebraukt, visur viņi ir konkrēti. Jāmēģina tā kā čūskā ielīst te iekšā. Kaut kur te bija, man liekas, tas krāns. Nu, re, piekabā būs palaist lejā. Jāgaida, kad izkraus. Nezinu, varbūt jāiet paprasīt, varbūt, ka pašam jākrauj. It kā skatījos, ka cilvēkiem bija pusdienas laiks, bet vai šim arī ir, nezinu. Jep. Nācās pašam izkraut. Nezinu, bet neviens neko tā baigi neteica, kad, jākrāj pašam vai kaut kā tā. Es iegāju iekšā, te vērhausā neviens nebija. Labi ir, kad sēdēs un gaidīs, ka kāds parādīsies, kraus ārā. Izkrāvu, nezinu. Gan jau sajies. Kā tā? Labi, gan jāmauc ir uz to krautos atkritumus. Un tad jau kaut kā tā. Tad jau atkal garais ceļš uz Oslo. Labi, tiekās vēlāk. Jā, tā tad nedaudz sūdi gadījās. Brauc ārā no iepriekšējās izkraušanās vietas. Un tur sanāca, ka tur viena fūra stāvēja, tā kā pa vīd smagais. Un pa labo puses viņam nevarēja apbraukt apkārt. Es domāju, labi ir, es pa kreisot arī tik daudz paņēmu pa labi. Un tā stročna griez pa kreisi, un tas skatos, labais stūrs it kā tā kā neiet garām, es pavelku vēl. It kā tā kā vajadzētu iet, kā tad gan sagāja. Bet labākais ir tas, ka tas šofers tai fūrai priekš, kas man stāvēja tur, tur stāvēja, viņš stāvēja piekabē iekšā, viņš nevienu vārdu neteica. Ļāviens tur ko nopietni. Bet es sarunāju ar forklift driver tajā kompānijā, ka viņš nedaudz paspiedīs atpakaļ, lai vismaz ir taisni, lai tas dēles augšējais, respektīvi dēles augšējais atlocījās. Un tam šoferim piekabē pilnīgi nekā nebija, vienkārši tā veiksmīgi trāpījās, kad var teikt, nedaudz pietrūka, lai izgriezt un viss. Bet labi ir, kā ir tā ir, ko es tur varu izdarīt. Kā saka, sūdi gadās. Vakardien apstājos Golā, parkingā. Bija nobraukt diezgan 8:30 laikam.
izdomāju, ka palikšu te pa nakti, nav jēga braukt tālāk, vairs taisīt vēl vienu pauzi. Un jā, vakar baigi tumšs bija, neko vakarā nesanāca iefilmēt, man bija baigā doma, kad vajadzētu sataisīt vakardienas kāsu, bet, nu, baigi tumšs bija un negribējās līst augšā un apmēram izskatās šādi. Tur var redzēt, noplīsis nost ir tas, nu, tens ir ieplīsis, dēles pievilka atpakaļ ar gumiju. Un šorīt doma ir tāda, ka varētu no savilcēm pielikt, lai tas stūrs tā neizskatās, tas noplīsušais tens. Nezinu, redzēs, kā sanāks. Un, jā, jāuzlien augšā, jāsadara tas, jāiedzer kafiju un jāsāk ražot, jābraucam izkast kraut ārā. Kaut kā tā. Labi, tiekamies vēlāk. Tā, atkritums izkrāva. Vajag tur iekšā negribās neko filmēt, jo vispār tur iekšā negribās nemaz uzturēties reāli tajā telpā. Tur ir, nu, drēbes smirta kā tādām bomāram. Bet, nu, labi ir, nu, gan jau pavējosies, būs ok. Jā, izkrāv tos atkritumus. Un tad tagad ir jābrauc uz Vesbiju atpakaļ. Vienā vietā jāpaņem ir kaut kāda viena paleta laikam. Un tad ir uz Enteks jābrauc. Turpatās netāli, praktiski blakus ielā jāiekrauj. Tur it kā tā kā 29 paletes, bet vai tur 29 paletes būs, tur var gadīties arī, kad tur tik daudz nemaz nav, ka tur var būt tikai varbūt kaut kādā maksimums puskravu. Nu, viss ir atkarīgs, cik daudz kas būs. Tā kā tā. Prime Cargos jūs nevarēšu paņemt līdzi, tur nedrīkst filmēt, bet, nu, es ceru, ka es mēģināšu Enteksā kaut ko pafilmēt. Ja tur ir, nu, labi, par to vēlāk. Labi, ir, braucam, kraujam iekšā kaut ko. Tā, esmu atbraucis iekraut tur, kur 29 palets jāiekrauj. Un, jā, izskatās, ka būs diezgan padaudz, jo diezgan liels palets ir. Bet te trakākais ir tas, kad visas šīs palets ir jāpārbauda. Vienkārši mums ir aplikācija un visiem jāsakrīt ir ar aplikāciju, tam palešu skaitam, tad to, kas ir rakstīts aplikācijā, ja kaut kas ekstra, tad ir jāzvan un, jā, kaut kā tā jākrauj iekšā. Jāizdomā tik kā likt, jo vajadzētu pēc maksimums salikt pēc iespējas vairāk un tad tā kaut kā, jā. Tajā iepriekšējā vietā iekrāšu to lielo paletu. Tā interesanti bija, jo viņi diezgan augstu un man tur aizmugurē ir tas bārs un tad tā nolaid paletu līdz pašai lejai un tad tā stumšana iestum iekšā. Bet, nu jā, jāsāk krauties ir un tad jau skatīsies, cik daudz iekraus. Labi, nav laiks daudz runāt, jāiet pārbaudīt paletu. Tātad sakrāvies tā kā būtu. Beigās iedēja vēl šitāds 3 palets, ko iekraut iekšā. Reāli. Viss krāva nav tik smaka kā pēdējās šitās 3 palets, bet nu viss kārtībā, jā. Te nevar redzēt, bet tur jau augst tālāk ir, kā jau standartā, ir 2 stāvos salikts iekšā, jo citādāk tad es arī šīs nevarētu paņemt.
Pa lielam viss jāuzliek iz stropu pāri šitām te paletēm, jo, nezinu, kaut kā bija gadījums, kad kolēģi ar ADR paņēma ciet un nebija strops, un tad diezgan liela ziepes sanāca, un līdz ar to es tagad lieku, kas man grūti uzlikt 2 stropus. Es uzliku stropus, paēdīšu pusdienas, un tad jau var braukt atpakaļ. Kaut kā tā, labi. Tā jau tiekamies vēlāk. Labrīt! Tā, esmu tukšs, izkrauju diezgan ātri, reāli izkraut ātrāk to visu pasākumu ir nekā iekraut, bet, jā, tā kā aizgāju uzjautāju, kāda plančika ir, un jābrauc ir kraut, man liekas, kad tas varētu būt reģips, varbūt ar ne. Tagad es nezinu, kas ir jākrauj. Varētu būt, ka reģips. Jā, labi, te jau redzēs, brauks kraut un tad jau sapratīs, kas jākrauj iekšā ir. Kaut kā tā, jā, un tad jau teica man, lai uzzvan pēc iekraušanās, lai uzzvan, tā redzēs, varbūt būs jāpaliek te Bergenā kaut kāds rītdien ir kaut kāds baigais ekspres plāns. Nezinu, kas tāds ir, bet labi. Jābrauc saliet degvielu un jābrauc iekrauties, labi. Tad jau tiekamies vēlāk. Tā bija iebraucis veikalā un tiku pie diskiem mašīnai. Tagad tik brīvdienās, kad dabūšu savu, tad ir jāuzliek virsū. Tagad izskatās mēram kaut kā šitā, man tagad tāds privātais pots bišķiņa mašīnā, tā kā izlietna liela. Labs. Jā, un priekšējie diski ir priekšējie un bugijam ir otrā stāva gultā, lai man te netraucē, šitos nevarēja dabūt otrajā stāvā. Kaut kā tā, pozitīva diena. Jā, un es vēl iebraucu, vēl gribēju tos, kas kalpaciņi nāk virsū uz riteņiem spīdīgos, bet viņiem pagaidām tik daudz nebija, un tad es sarunāju, ka piekdien viņi tagad pasūtīs, un tad piekdien it kā viņi būs, teicu, labi, es nākamnedēļ savākšu. Viss, aizrunājos, man laiks jābrauc degvielu pildīt.
Tā, situācijas updates. Sakrāvu tos atkritumus. Un situācija tāda, ka dabūju samainīts piekaps, jo rītdien ir 3 ekspresa kravas. Jā, 3. Un mēs 3 mašīnas rītdien kraujamies šeit uz Oslo Gardermoenu. Tā kā jāpaņēmu tentinieks aizmugurē ir, jo, cik es saprotu, te ir jāiekrauj iekšā kaut kas garšs, jo savam walking floram es nevarēju attaisīt vaļā to, teiksim, lai visā garumā var iekraut iekšā kaut kāds garšs tēlīts. Savējo krauto, ne savējo, bet piekapu krauto atstāju Bergenā un atbraucu uz šeit, pārcēlos ar prāmīti pāri. Kaut kāds prāmītis pāris minūtes gāja, tur 5-10, nezinu. Un viss, un jā, jo es atbraucu šeit, es tā domāju, varbūt jāpamēģina iekraut, ne, bet iekšā tikt, jo te laikam it kā nevar palikt panākt, bet jā, iebrauc iekšā, es teicu, rītdien, mums tāpat nav gatavs vēl. Un tad tā kaut kā jāpaliek šitē, un rītdien ap 9 laikam ir iekraušanās. Un tad jau rīt jāsakraujās un jāmauc uz Gardermoenu. Tā kā tiekamies rītdien! Labrīt! Nu ko, bijām iebraukuši visi 3 mašīnas iekšā. 8:30 iebraucām. Un tik cik ātri mēs 2 mašīnas iebraucām, tik arī ātri izbraucām ārā. Krava būs gatava pēc stundas iekšā, nevaram stāvēt labi. Izbraucām ārā. Beigās izrādās viena mašīna nevar uzkraut, jo nevar attaisīt jumtu. Nu labi, paiet stunda, nekas nenotiek, paiet vēl 1 stunda, nekas nenotiek, nu jau ir 3. stunda un vēl joprojām nekas nenotiek. Un, jā, nekur tur stāv otra tenta mašīna. Un līdz ar to, nu jau ir cik 3 stundas pagājuši, vēl joprojām sēžam. Tā kā, nezinu, kā te iekraus, kad neiekraus. Jā, un kaut kā dīvaini dabūju jumtu taisīt vaļā. Nu, nevis dīvaini, bet, it kā jau ir labi vienalga, tur varbūt tās kaut kāds baigi augstās, ja palec ir, tad taisi jumtu vaļā, bet, cik es skatos, te nekas tāds baigi augstais nav. Varbūt vienīgi kaut kur noslēpts viņiem ir. Bet, labi, cik tad tur, ko to jumtu attaisīt vaļā. Tad, kad Latvijā strādāja, tad jau arī bija, ka jākrauj armatūras, kaut kas tāds, dabūja jumtu stumtu vaļā, un kas sarežģīts. Tas pats, kas Latvijā. Jā, tā kā jāiet pabakstīt telefons, jāpaīsina laiks un var jābūt, ka drīzumā kaut kas notiks, nezinu. Tā kā update būs vēlāk. Tā, neliels updates, beidzot ar kustēties iekšā. Nieka 5,5 stundas. 5,5 stundas nosēdēts ir un šodien vēl ir jāpaspēj līdz Gardermoenai, kur ir ko braukt apmēram 8 stundas plus 9 stundu pauzi. Pilnīgi neiespējams. Plus vēl jāiekraujies, vēl neesmu sakrāvies. Tā kā labi, nu tad brauks iekšā, kurbulēs to klāto aparātu un brauks krauties. Labrīt. Tā. Storijas par vakardienu.
reāli vakardien viss tik ātri notika sakrāva, nenormāli ātri, bet tā gaidīšana, kā jau redzējāt, 5,5 stundas, plus es vēl iebraucu iekšā, tur vēl viena mašīna krāvās, tur vēl dabūju to, kamēr pagaidīt, nu, plus mīnus 6 stundas, kamēr iekrāvās. Nu, labi, es tā piemetu pēc laikiem, teorētiski varēju paspēt vakar līdz izkraušanas vietu, jo, nu, šitas ir baigi svarīgais, ekspres krauva, blā, blā, blā. Bet kolēģis gāja pa priekšu, un viņš bija, nu jā, apmēram 40 minūtes pa priekšu gāja, un viņš bija aizbraucis līdz turienei. Viņš saka, sorry, rītdien. Nu neko, nu tad es paliku pirms Gardemoens, kaut kādā meža parkingā, un jā, nu tad 9 stundu pauzu uztaisīju, un jābrauc šodien izkraut, tas viss pasākums ir, un tad redzēs, kā tur būs, kā nebūs. Jā, tālāk ir atkal tas pats Enteks, kur jau es biju 2-3 apakaļ, neatceros. Tur ir jāpaņem kaut kā 21 orders, un tad jau redzēs, cik daudz sakraus to Enteks. Kaut kā tā, jā. Tā kā jāsāk uztēties. Nu, redz, video tomēr ir taps. Ne taps, bet pabeigts. Ilgi jau nāca, kamēr es viņu saorganizēju, ne, bet ka pabeidzi, jo kaut kā baigi grūti saņemties, kā jau video sākumā teica. Bet, nu, pabeigts ir, tik tālu es ticu, tā kā paldies, ka noskaties, un tad ieliec to laiku. Cerams, varbūt nākamnedēļ ar kaut ko iefilmēšu, bet, nu, laiks rādīs, tā kā tiekās nākamajās epizodēs. Lai veicās!